kaut kas no Ivo Fomin un Līvi. Tas nav mūsu patēni. Mana sirds. Labdien! Nāciet mums līdz uz kādas sēklu. Приходите с нами на остров там. Мы будем сегодня хороводы там держать. И там даже два коня есть. Приходите с нами. Там и покушать, и попить, и потанцевать. Все будет. Ой, так скайски. Kazas sēklis, te patās, jā. Pie Gunāra tur, pāri upītei. Paldies, un tur, kas tas ir par mieropriācijā? Dieva haravodi mieram, lai karu apstādinās. Mēs šodien tur dziedāsim un dejosim, buģim Boga slāvīt vēsti. Labi. Un divi zirgi tur ir atvesti no ropažiem. Tie zirdziņi tur būs tikai divas stundas. Drustiņu uzkapsu, es saprotu. Jā, paldies. Tur vēl cilvēki ir. Jā, paldies. Gaidīsim jūs. Lai skaisti jums draža šogad. Ļoti skaists dārsts jums ir. Nu. Vēl vienu dienu varu stādīt. Vēl vienu dienu, jā? Nu jā, līdz 9. Es jau varu tev paši teikt. Protams, ka var, bet vislabāk aug tagad, jo ļoti agrs pavasars ir. Mēs netiksim uz turienu. Tiksim gan jau. Lucavas salā visi ceļi ved uz turienu, uz kurienu vajag aiziet. Kur? Nekā tur ir. Te kaut kāds bombastiks esot. Es gan neredzēju, kur. Čau, Kārlīt. Mēs jau tuvojamies. Nu, mēs sasaucām vismaz kādus 10 cilvēkus, bet nu viņi nāks. Nu, mēs esam kaut kādi 8. Jā. Nu, cerams. Pēc tam. Tos ar citu paši, ir jādara vīriešiem, jā. Pašiem. Nē, ne, tur vajag tā kopā. Starp citu es tikai tagad atcerējos. Īstenībā nogāz viņus nost no tā paliktņa. Viņa būs vīriešiem jāuzliek. Visi tā kopā. Jā. Tieši tā, jā. Man, viņš ir maisā tur milzīgs balts galdals. Garš, balta plēda pusēna, jā. Viņš ir vienā no maisiem. Garš pusēna plēda balts. Viņš ir milzīgs. Kalūtīgs. Visam jau. Nu, mēs esam klāt. No. Ah.
Ārprāts, mamma palīdz man, es esmu iesprūdis. Labdien! Labdien! Dobrīdien! Dobrīdien! Mēs nām pakūšēt, paēst, mēs šāds būdīm bogaslāvīt. Dien! Красавчики, да? Skatīsimies, kas jums tur sanāk. Mums tas sanāk. Vai tās būs ēst, būs un dzert būs. Bet danču vadītājs nav uzradies. Vispār diezgan daudz cilvēku, kur solīja atdāk, nav uzradušies. Sīmans, Haralds Sīmans bija solīja drāk. Bet nu? Nekā. Svarīgi ir tie, kur ir uzradušies. Tieši tā. Mēs jau arī to visu turēsim. Jā. Labdien! Jūs zini saimnieci? Saimnieci, nē, mēs tik palīdzam rekoru ar Ivaru. Un jums vārdiņš Inga. Inga, ļoti patīkam. Bija. Čau, Rūta. Jā, mēs to no tiem ropežiem, jā. Jā. Pačējas, jā. Jāsapačēja. No jā, nē. Tu esi fotogrāfs. Jūs esat tas jātnieks, vai ne, arī redzēt uz bildēm? Jā. Tas jau bija pagājušais ropeža, kur jūs taisījāt. Jūs arī bijāt pie mums, jā, pareizi. Es noju ģūtu. Pazītos. Viss ir zināms un redzēt. Īni bija, jā? Jā. Un bija Ivars. Ivars, jā. Es vēl dažreiz paprastīšu, man ar vārdiem tā ir kā ir. Bet mēs te sāksim tūlītās taitīt visus gardumus. Nu jā, jūs sakat, ievēl... A kā drīkst pie dzirgiem klāt, kā ir? Droši, viņa neko nekas parunāja par viņu. Labi, labi, es tad iešu parunāties. Jā. Shall I drive you then? Yeah, could you do that, but you can't get out unless you like it. Es iešu vienu pati, es gribu vienu pati aiziet. Halo! Sveiki, zirdziņ! Čau! Kā tev ietās? Skaistumiņi. Wow! Nu, tu nu gan esi skaists. Izrādies tagad pišķiņ. Ir jāiet ciemos pie jums, vai ne? Es zinu, man nav ābolīši vai burkāni līdzi, bet es nākamreiz es atnesīšu pie tevīm. Es tev atcerēšos, tu ļoti lepns esi. Jā, atradi garšīgo, jā. Wow, cik tu esi skaisti. Nāksi pie mani, tu vēl tieši paplūst.
šie garšos. Nāks pie manīm. Nāc šurpa. Ļoti mīļi pret viņu. Labdien, zirdziņ! Labdien! Labdien, sveicināt! Labdien! Čau! Čau, mīlu! Šitas mans devums. Čau! Labrītiņ! Labrītiņ! Negribas! Nāc šur, mīlu. Kas šī, kas kā saucās? Princese. Princese? Tu esi princese? Labdien, princese. Kāds tu skaist? Princese. Sāls ļoti cēls. Dod pasmažot man. Čau, mīļu. Čau. Cik tu skaist esi? Jā, būs baigās sacīkstas. Nu, jā, jā. Nu, nelēdz, nāk, trīs. Ok.
Čau, Vīlu! Uz šo var drīkst jāt, ja? Uz šo, kā es runāju, uz tevīm drīkst jāt? Čau! Nē, šodien būs uz cita. Šitiņš būs uz sacensībām. Jā? Un ir tikai vienam jātniekam. Tātad tas viņš ir... Viņš tikai, viņš ir uz paralimpisko jājāri. Un kā jūs teicāt? Paralimpiskā. Paralu? Cilvēka ar invaliditātēm. Ah. Viņš ir tie gatavots uz tādiem. Tātad viņš ir baigais mīlulis, ja? Viņš ir gatavots. Baigais mīlulis. Piemēram, es arī gribēju pie ritmas aizbraukt jāt. Ar kuru zirgu es trīkstētu jāt? Šodien būs ar to. Ar šodien ar to? Bet viņš tāds bišķiņi. Viņš ir tāds. Viņš ir grūts? Nav grūts. Nav grūts, jā. Viņš ir drusku ar savu temperamentu. Karaktāru. Bet nu kam nav, man arī karaktārs ir. Bet zirgi ļoti skaisti. Kā visai skaisti. Bet nu šodien nav jums, nevar uzsēsties šodien? Būs iespējas. Jā? Palīdzēt man virsū, jā? Droži. Jā? Ārā, cik jauki. Es uz gadiem ilgi neesmu sēdējis uz zirga, bet nu šitas ir, kā šī saucās, vai tā ir meitene vai puisis, abi divi puiši, jā? Pilnā vārā Dukāt. Dukāt, jā? Jā, man patīk Dukāts. Dukāts mīlulis, baigais mīlulis. Nu, tik skaisti. Čau, Dukāt! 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 Nāc iepazīsties! A, piemēram, ja sēstos, tad jau nav kur pieturēties. Būs? Labi, tad uz vēlākam. Tātad lielie zirgi atbraukuši. Es esmu tik maziņi salīdzināt viņam. Bet nu, kas zin, kas ir maziņš pasaulē? Jāni, kas notiekās te? Putra tiek vārīta. Putriņa, jā. Kārli, kā tu te cīnījies pats? Es tā nopietni cīnījos. Nopietni. Paprast mammai, kā viņa cīnījies. Un vēl mums ir 120 olas. Tā mēs esam 4 gadu, katram pa 3. Nē, katram pa 30. Nē, mēs esam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, mēs esam gandrīz 10. Jābūt uz krieviņas, kad toreiz kaut kopienās. Katram tikai 12 sanāk, vairāk nav.